Tai uzmanka Santa gaida viņa bērnu. Daniels lūdz Rozi viņam palīdzēt nozagt informāciju no Donata datora. Ziemelis atsakās palīdzēt Elizabetei dabūt šķiršanos. Roze īsteno Daniela plānu. Leons atrod savā istabā Terezai nozagto lietisko pierādījumu. Tereza nolēma aizturēt Leonu. Donats pie sava datora ierauga Danielu. Un kā tad
dienas grāmatas nonāca pie Leona galda atvilknē. To tad neviens nezina. Bet tajā brīdī, ka okšķerien nāca iekšā, dakteris lasīja. Bet Leons jau neiesita viņai pa galvu. Protams, ka neiesita. Bet tā dienas grāmata bija pie viņa. Viņu arestēja uz policiju prom. Bet absurds. Tas ir absurds. Tas ir absurds. Un es ceru, ka tā okšķerien ar to reizi sapratīs. Viņai tad tik daudz smadzeņu. Un viņa palaidīs Leonu mājās. Tas ir ārprāts, bet un ja nu nepalaiš? Varbūt tā, var. Atceries, cik ilgi mani noturēja par tiem viltotajiem papīšiem. Labi, es seju uz policiju, es parunāšu ar to izmeklētāju. Pareizi, bet viņš liec to burku nost. Var dakteri vajag aizliet labu vārdu. Tas ir kaut kāds ārprāts. Kas te vispār notiek, Zenta? Kas tas notiek? Tas ir ārprāts, tas ir ārprāts. Es uzmanēšu tos jūs jautājumus. Pirmais jautājums, kāpēc jums uzbrukies pa galvu, otrais jautājums, kāpēc nosagrās dienas grāmatu. Jums nejāk prātā? Kāpēc tāt painteresēties, kam vēl būtu piekļuva atslēgām? Un kurš varēja paņemt? Tas sūta dienas grāmatu un iebāst manā rakstām galda atvilknē. Nu, tas jums nejāk prātā. Es atvienos atvienos. Jūs tūlīt pat neapklusīsiet, es pasaukšu policistu un likšu jūs aizvest uz kameru. Protams. Jums ir aizdomas, kurš centās novelt uz jums laimi? Protams, ka ir. Tad kurš? Ļoti iespējams, tas bija tas, bet svīrs. Denis Tarasovs. Tieši tā. Tas neuztrauc. Neko. Klausies, beidz, kas lai pārējais. Latvijās džeks baltās zirgās avionās uz priekšu. Es kārstīju lakotu. Jūs esat skaisti. Man nevajag nekā džeku baltās zirgā, man vajag jūs. Es taču pēc gadiem pēc tā varētu būt. Bet par laimu nesat. Es siemu jūtu. Jums tikai tā liekas. Tad, kad jūs iepazīsit mani, jūsu domas mainīsies. Es nezinu tevi iepazīt. Tu negribu iet ar tevi kafēnīzi. Kāpēc jūs uzreiz tā? Kā? Kāpēc tā? Kā tā? Es tikai būtu nevaru. Nevaru, ka es tāds lādāt, es tas visu. Zināt, kas jūs esat? Jūs esat cietsirdis. Un ja jūs gribēsit man atvainoties, tad es būšu biljardu zālē. Jā. Kāpēc jums liekas, ka rases dienas grāmatu jūs atvilk neielu, ka Denis Tarasovs? Viens sievieti, divi vīrieši. Devis labprāt vēlētos, lai es pazustu uz ilgāku laiku. Turklāt ir vēl kāds fakts. Kāds? Elisabete grib šķieties no Denisa. Lai pēc tam? Pēc tam. Pēc tam, es nezinu, ar kur un kā pēc tam, bet vēl ir tāds, ka Denis to uzzināja iepriekšējā vakarā pirms es atradu savu atvilknē rases dienas grāmatu. Labi, paņemsim pauzi. Lielis, es tik atbrīvots. Nē, jūs aizvedīs atpakaļ uz kameru. Jā, pasēdēsit kamerā un padomāsit. Varbūt jums nāks apskaidrība, ka tad, ja jūsu rīcībā nonāk lietiskie pierādījumi, par to ir jāinformē policija. Viens grāmatas varēja būt pirksta nospiedumi. Jums neienāks prātā, ka tie varētu būt noziedznieki? Nu? Aizdīts, ko mēr lūdzu. Un nebija? Nebija. Ļoti daudz bija. Un visi jūsējie. Sakojiet, lūdzu. Cik ilgi jūs gribēsiet redzēt mani savā tūmu? Sekojiet, lūdzu.
Sveiks. Sazvanīju lūdzu Denisu Tarasovu. Es vēlos ar viņu tikties. Jā, jā, pēc iespējas ātrāk. Jā, un kad tu esi sazvanījis, atnes man lūdzu kafiju. Protams, ka lielo krūzi. Jā. Es gribēju vēl vienreiz atvainoties par vakardienas pārpratumu. Pats nesapratu, kā es varēju iet nepareizā numuriņā. Ā, nekas tam negras. Nu, man klients zvana un pēc tam pats kaut kur pazudis. Pasauli pilna visādiem frīkiem, nu. Nepatīkam ir, ka rakājas iekšā datorā. Nē, man ne tur tā datiem nevis nevar piekrūt. Man tur paroli saliks. Es tikai zinu, tā. Es parolēju nevis klāt netiks. Otīnās, papačka! Es uz salu. Tas sazinimāšu. Izskatīs jāveču. Kur auka? Ai, es atlēdu. Nu, koroči, čuči. Ot, papačka, pieskatīs. Labdien. Sēdieties. Paldies, ka jūs piekatāt. Parunāt ar mani. Tu būtu bijis labāk, ja jūs iepriekš būtu piezinījusi. Es baidījos, ka jūs man varētu atteikt. Man ir jāsklās visu liecinieku. Turklāt esat viena nozīmīgākajā. Jūs atcerējāties ko būtisku? Nē. Es kāpēc gribēju tikties? Es uznāju, ka Leons ir apcietināts. Saprotiet, viņš nav vainīgs. Es to zinu pilnīgi droši, 100%. Es varu savu galvu likt ķīvā, ka viņš nav vainīgs. Viņš vienkārši nav spējīgs nevienu nogalināt. Viņš arī nevar iesist sievietē pa galvu tā, lai viņa zaudētu samaņu. Tas nav iespējams. Tāpat arī tās dienas grāmata viņa istabā. To noteikti kāds ir vienkārši nolicis, lai iegriezt Leonam. Leons to nevar izdarīt. Ticiet man, tas nav... Tas... Jums pašai ir ienaidnieki? Man? Jā. Kāpēc tāds jautājums? Tāpēc, ka kāds grib jūs iesēdināt. Mani? Jā, jūs. Pirmajā izmeklēšanas dienā, kad es ierados jūsu istabā, es ierados ar konkrētu mērķi – atrast nogalinātā šalli. Pagaidiet, kā tad jūs zinājāt, ka tā šalli ir manā istabā? Es saņēmu anonīmu vēstuli.
sūko, nu, nu bez rokām es palikusi. Tu pats esi vainīgs, ko tu tur līdi, ko tu mani baidi? Nāzis bija nokritis. Tu liec nost! Kāpēc man jāliek nost? Piedod, Honoris. Es domāju, es lec tas slepkalnieks atkal nosapratīs. Kur tu vari mūt? Tagad jau alkus grūti dabūt, ne? Nu, praktiski neizcējāņi. Vienas tik jaunas, kā karas vīram kaklā, citas tik vecas jau kā tuvu marasmam. Ui, es nesaprotu, kā mēs viņu atstējam. Es neuztrausieties, es viņu zamcīšu ūdeni. Jā, nē, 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 spēcīvo nebār. Un sveici, es tāsiešu pie kunas, man vajag kakteļ. Es jums atvēršu dodas. Nu, atevāri, tas būs plāk. Jūs tur saspaidīs iekšā zirgus, paklājā nevēršu straipus iztīri. Es pati satīrīšu, Gunār, cik es tev te neesmu veršus. Nē, es saprotu, ka kaut kas nejauši var nokrist zemē, bet šitais nu gadrīz vēl tagad speciāli. Ko speciāli? Es negribu, ka man kāds piezogas iedod ar pudeli pa kaklu vai nožņauts ar kādu vadu. Senta, kam tu esi vajadzīga? Ko tu runā? Un ja tas ir maniaks? Ja viņš staigā un izņauts visas pēc kārtas, ko? Izbeidz, jā? Ko izbeidz? Ko apcietināja? Apcietināja dakteri, vai ne? Bet dakteris nav vainīgs, un tas, kas nožņauts rasu, tas tagad staigā uz brīvām kājām. Zini, ko zēnta? Lūdzu, ej strādāt. Bet es tepēl pēdus nesmu. Tad paņem un paiet virtuvē, es nezinu. Es nevaru virtuvē, man tur viena ir vaina. Tad paņem... Ilga aizgāju stirbu, rīta staigā pa numuriņiem, es nevaru viena iet virtuvē. Lūdzu, ej, tad ieslēdzies savā vēl sistēmā. Dievs! Kurā neviens jūs mani nesaprota, pilnīgi neviens. Nu kā? Izskatījos es pēc iemīlēšos, kā? Absolūti. Domā, Donāts noticēja? Nā, tas paļķis taču noticēs visam. Bet ko te vērts? Man no viņa tekstiem slikta sametās. Tu pats zirdē? Jūs vēl dabūsit savu princi baltā zirgā, jums būs puiši loģiski, man būs puiši simts un dažādi. Klausies. Tikai ne tāds muļķis kā viņš. Man ir ideja, kā te klāt kompenu. Nu? Nu, viņi tikko atlaiduši savu auklīti. Nu? Tu vari pieteikties. Tu stulps esi. Es nekādiem sīkajiem pampers nemainīšu, ja? Izmet šito domu no galvas. Nu, вот скажи, Гунарс, вот капец, Донат не варе паник, види, ману Аню, что бизнеса тикши, но виня не раут, виня гуль. Ман бернич вис парлюте годыш. Не зина, кад гулет, кад раудат. А тогда там пилнеги пофиг. Мне, кад такая сау бизнесу. А Сива, мне тогда с виня педая вета. Ман вайк, Gunārs, maniķūru, man vajag pedikūru, man vajag sejas masku, man... Zini, ko ar seju var vienu, es man skatu arī ar augstu ūdeni. Što? Šo. I šo. Davai, es skatu, kas te ir, ko tu sabuzies, a? Paklausies, dzīvē ir arī svarīgākas lietas par manikīru un pedikīru. Nu, no premjera. No premjera? Varbūt mēs neesdzirdējuši, nesam viesnīca nogalināja rasu. Un tagad visus tur aizdomās. Ja domāju, es ieskatot mani. Kas
Visi neredzēja, kurš? Nu, tur tas joks, ka neredzēja. Un tagad tur aizdomās viss. Viņa pārliecināta, ka tas ir kāds no vietējiem. Protams, liela izvēle jau nav. Izlaidīs Leonu, ieliks Gunāru. Kas tev liek domāt, ka imenā tevi, ja? Viņa man liek to noprast. Banā. Banā. Tā, lūdzu. Tos dzēries viņa jāsības pagrab jāpaņem vīrus. Neko neizprasti man. Kāpēc tur aizdomas tieši tevi? Helena, man nav laika. Вот невинам на лайка, вот донатам на лайка. Ты ешь. Аклау, лиетис лабораторий вар даже нетирс памперс помайнит. Да бус наудно ягодиним ун манс ари. Neceļ, sapratu. Un no sīkajiem man starp citu ir alerģija. Es nevaru. Es varu donātam skropsas pamirkšķināt. Es varu kaut ko, nu labi, nospert, ja vajag, ja? Bet neliec man pie sīkajiem, ja kuta vārds man slikti. Pagal pat gribēja palīdzēt. Nu, un starp citu es viņam mīlestību atzinos. Slikta atmiņa tev? Diez vai viņš gribēs man par augļiem darbā, ja? Jā, pareizi. Pusē domā kaut kas cits. Tieši tā. Kruķī smadzenīti, ja? Tu mums esi tas smadzenpūc. Izdomāšu arī. Jā, štā pat ir izstūt. Nāc, apsēdies. Nāc, uzmanīgi, nāc te. Tev nav kāds šnabīts, ko ieros? Ir, tur plauktā. Tur aiz tā stiku, tas ir tā rīķi. O, kungs, te jau tev ir riktīgs bāriņš. Tu varētu ierīkot, ne? Tak nedrīkst darbā. Labi, bet kāpēc tur tik šausmīgi kliedz? Es tā kā jau domāju, ka tas ir tas manieks, kas te klēju apkārt. Un kāpēc tu tās durvis dauziņi uz otru pusi? Es jūtos tā kā tādā slāzē. Labi, netiekšā. Tagad otru. Es jūtos tā kā tādā slāzē. Es daudz un ārā netieku, un tu zini, kā traka doma man ienāca, protams. Man ienāca, protams, ka ja ar mani kaut kas notiek, tad tie mani bārnīši, ar viņi te... Vieni paši palīdz. Zenta, nu vai tu beigsi? Un tagad tu? Nu labi, lai notiek es ar vienu galvu, lai es no tā tavu kliedzienu pārbīlst. Nu, pro. Paskaties, paskaties, ēdienas atkal pa zemi, ne? Es šodien vispār paies nedabu. Nu tad paņem te satīri visu un aizēj uz virtuvi un paņem no jauna. Mani bail, es nekur nevaru iet. Aivar, tu atnāc man līdz līdz virtuvē. Tu tikai paskaties, tu paskatīsies, ka tur neviena nav un tad tu varēsi iet. Vai tu līksies mierā? Nu, izpēc, jā. Un to līķi arī tu vairāk ne, tev šodien vēl ir jāstrādā. Nu kā tad? Jā. Es te nevaru pastrādāt, es nevaru. Man divas miesas sarukšoja. Varbūt, ka tu mani var pieņemt, ne? Tad tu būs tā kā Vitnīgi Houston un viss tas Kevins Kostis. Jā, jā. Smejieties. Smejieties viss. Varu jūs mazliet patraucēt uz visu brīdi? Давайте, составьте мне компанию, а то, наверное, на лайка весь зимой тогда стейдиги, такая скрин-скрин, весь бизнес, весь дали шаны. Es jums gribēju par to auku paprasīt. Jūs tā kā domājat, jūs meklēsiet jaunu vai arī paši kaut kā izlīdzēsities? Конечно, meklēsim jaunu. Потом это вообще кошмар. Visi te sludinājumi, sāksies visi no sākumā, visi telefoni būs karsti, fū. Ziniet, man ir tāda fiksā ideja. Jūs tikai nesmēties. Man tagad viesnīcā maz darba. Slodze pilnīgi nekāda, jo mēs vienu darbu daram trīs cilvēku. Nu, alga, kas no tās vispār nekā nepaliek. Nu, mēs gribējam mazliet tā kā iepelnīties. Kā jūs teicāt, viņa sauc? Haņečka? Da. Smūks bērns. Tāpat kā mamma. Nu, ko jūs sakat? Типа, jūs tā kā auklē, što li? Nu, protams. Ko tad? Vīrietis! Auklē! Abižājte, abižājte. Es taču esmu jau ar pieredzi. Man ir gandēva savu mazo māsu. Es esmu audzinājis. Un arī kaimiņu bērns. Neuzticaties, paska šitādi mierīgi bērni. Tā, ka nemaz nevarētu būt grūti auklēt. Ko? Nu, idzī. Apstūri, Zentu, kas... Es nevaru. Man nervi galīgi čupa. Man liekas, ka tas slatgaunīgs, ka viņš aiz katru stūlē. Nu,
nomierinies. Tu nezini, kur tas Daniels ir paķidējis? Es neko nezinu, es viņu pat redzējuši neesmu. Bīvžas, kas ar tev notiek? Tu taču visu trīci. Paklau, klausi man tagad iedzēt. Vai stipru teju, nevis labāk stipru cukru ūdeni, ja tas palīdz, ko dvārtē zinu. Labi, mīri, es tā darīšu, bet tagad lūdzu, mīri, mīri. Iedzēt tukšā dušā. Nu, kas ir vēl tev? Mīri, nu, lūdzu, lūdzu, atnāc man līdz uz virtu, nu, pagaidu, kā ir es kādu? Nedrīkstu, es te esmu nolikt darba. Klausies, tu ejš, ja kaut kas ir, tu kliedz, es tepat būšu, nu, turies. Zemduk, nu. Nu, labi, es tā darīšu. Tev, kas tas bija pa trokšņi? Es laukuni jūsu un jūsu sievas ir okraks paraugs. Priekšķi jau. Jā, slēkuvības izmeklēšanas vietā. Bet kāds mums ir to sakars? Mēs pārbaudām visus personu kaligrāfu, kas slēkuvības dienā, tad tās iesniedz.